Pēdējos 6 gadus nav mainījusies naudas summa, ko valsts atvēla māksliniecisko kolektīvu vadītājiem. Gadā tie ir 420 eiro jeb 35 eiro mēnesī. Un šodien atkal notika diskusija, kā šo situāciju mainīt. Visu māksliniecisko vadītāju atalgošanai valsts gadā atvēla mazliet vairāk par 1 miljonu eiro. Darba grupa, kas lemj par vadītāju algām, šodien sanāca cerot, ka nesen darbu sākusī ministra solīs ko līdzīgu tam, ko bija solījis iepriekšējais. Proti nākamā gada budžetā papildu esošajam 1 miljonam klāt vēl gandrīz 5. Nu, šī bija, teiksim, tāda šīs darba grupas atkal satikšanās pēc šķietami pabeigtā darba ar jaunu ministru. Un, nu, protams, bija vismaz ministrs teiktais ir tas, ka mums ir mēnesis laika un pie tā strādāsim. Bet runājot par konkrētām lietām, kur un kā, mēs arī piedāvājam savu palīdzību, pat laba nav. Ņemot vērā Ciesmas svētku nozīmīgumu, un es nekad nebaidos teikt skaļas vārdus, ka tas tiešām ir, mūsu nācijas stūrakmens 1 miljons gadā, nu tas ir nožēlojami, tas ir vienkārši nožēlojami. Tā par pašreizējo valsts mērķdotāciju algām norāda bijušais kultūras ministrs. Un tomēr visus gadus, kopš Nauris Puntulis vadīja kultūras ministriju, mērķdotācija ir bijusi nemainīga. Viņš gan uzsver, ka tikai pēdējos gados pašvaldību rīcība likusi pārvērtēt valsts mērķdotācijas apjomu. Inste Terovskis apstiprina, ka par valsts mērķdotācijas palielināšanu diriģentu un deju kolektīvu vadītājiem viņš cīnās nemazāk kā 3 gadus. Arī par darba tiesisko attiecību sakārtošanu, jo pašlaik esot daudz dažādu līgumu formu. Atalgojums tiem, kas izdara smagāko darbu, koru un deju tradīcijas uzturēšanā, atkarīgs no pašvaldības labvēlības. Pašvaldības vēlas, lai valsts dotu pusi no algas, un par to bijusi vienošanās ar iepriekšējo ministru. Tiesa nomainot maku, no kura tiek ņemta nauda, tas iespējams var nenozīmēt lielāku atalgojumu visu kolektīvu vadītājiem. Es domāju, ka daļai pašvaldība var būt, ka tas finanšu apjoms atalgojumam samazinātos, savukārt citā pusē tas nolīdzsvarotos. Bet jebkurā gadījumā, manuprāt, ka šis solis ir sperams un ejams. Kultūras ministri norāda, ka krīzes līmenis atalgojuma ziņā sasniegts daudzās jomās visā nozarē, toskait māksliniecisko kolektīvu vadītājiem. Šī nav problēma, kas ir radusies pusotru mēnešu laikā, kopš es esmu kultūras ministrijā. Šī ir senāka problēma. Un es esmu apņēmības pilna to beidzot risināt. Par risinājumu iespējām ministri pašlaik plašāk gan nerunā, solot meklēt gan finansējumu, gan uzlabot sistēmu. Zandozo Balodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.